Re, viss ēters ir te! Runāsim par bēgļiem, kas lūdz patvērumu Latvijā, Rīgā, un, kā zinām, tad kongresa namā darbojās šis bēgļu informācijas un atbalsta centrs, kurā diezgan garas rindas un liels pieprasījums pirmajā darba nedēļā ir bijušas, taču ar šodienu situācija nedaudz vēl mainīsies, papildināsies. Jā, jo durvis vērs vēl viens atbalsta centrs, Kaļķu ielā viens, un šobrīd mēs saslēdzamies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti, kura droši vien atrodas tur. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es atrodos šajā palīdzības centrā un jāpiebilst, ka cilvēku rindas stāv jau vairāk no 7:00 rītā, lai arī centrs durvis vairs vaļā 9:00. Pēc sarunājuma mums pievienojas centra vadītājs Pēters Grūpa. Labrīt. Labrīt. Kādu palīdzību šeit varēs saņemt? Principā pakalpojumi būs visi tie paši, kas kongresnamā. Tas ir Rīgas domas sociālās nodaļas pakalpojumi, tas ir pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes vīzu formēšana un vīzu saņemšana. Robežsardzes kontrole un principā dažādi papildus pakalpojumi. Vai varēs saņemt arī kādus pārtikas paku šeit? Jā, šeit uz vietas būs pārtikas paku izdale, būs arī Rīgas satiksmes braukšanas biļešu noformēšana. Mēs redzējām, ka šo palīdzību, lai saņemtu palīdzību, būs jāapmeklē divi ēkas stāv. Vai nav bailes, kā ir pārāk sadrumstaloti, ka būs vai cilvēki atradīs? Nē, esam ļoti pārdomāti organizējuši plūsmas, lai nebūtu teiksim, tāds pārpildījums kā kongresnamā, jo kongresnamā bija diezgan nērti strādāt, jo vienā telpā bija ļoti daudz cilvēku un liels troksnis. Šobrīd mēs to visu organizējam vairāk kabinetos, lai cilvēkiem komfortablāk ir nodot informāciju par sevi. Mēs atrodamies lielajā zālē. Kas šeit notiks? Šeit būs uzgaidīšanas telpa, būs numuriņu sistēma, un pēc numuriņiem cilvēks izsauks tālāk uz darbībām procedūrām. Jūs plānojat dienu apkalot cilvēkus? To ir ļoti grūti plānot. Tas būs atkarīgs no tā pēc apmeklējuma. Kāds būs šī centra darba laiks? Jūs teicāt no 9:00 rītā līdz cikiem jūs strādāsiet? Līdz 6:00 vakarā. Un mēs redzējām, ka šodien ir vairāk rinda stāv. Cik cilvēku šeit apkalpos? Kopumā diezgan daudz. 20 cilvēki ir mūsu nodaļā šeit uz vietas, un tad ir, es domāju, apmēram 40 cilvēki ir pārējās instances, un ņemsim talkā arī brīvprātīgos. Jā, kur jūs atradāt šos darbinīgus? Vai tie no kādām Rīgas domas institūcijām? Brīvprātīgie? Nē, nu, darbinieki, kuri šeit strādās, kas nav brīvprātīgie? Darbinieki, kuri šeit strādās, ir pieņemti darbā daudz, tāpēc, kad kongresnamā iepriekš strādāja Rīgas domas darbinieki, un viņi stipri atpalika no saviem ikdienas pienākumiem, un tagad mēs to esam mainījuši. Vai viss ir nokompletēts tas, kas šeit strādās? Principā, jā. Tad cilvēki jums netrūk. Sakiet, vai jūs šeit gaidāt arī tos cilvēkus, kuri gatavi palīdzēt? Jā, protams. Tas nozīmē, ka visi, kuri ir gatavi palīdzēt, var nākt pieteikties gan kā brīvprātīgie, gan arī nesa savus ziedojumus? Tieši tā. Un kādi ir tie konkrētie pakalpojumi, ko jūs sniegsiet? Mēs kā centrs nodrošināsim, lai šie pakalpojumi visi notiktu vienu vietu šeit ēkā, un mēs esam gatavi uz cilvēku plūsmām, un ja trūks vietas vai, teiksim, būs lielākas cilvēku pieplūdums, tad mums ir iespēja vēl paplašināties, mums ir vēl divi ēkas stāv uz augšu, kuras varam aprīkot un strādāt. Jūs pats gaidīs, ka šodien būs tomēr tik liela interese, ka cilvēki jau ir aizņēmuši pamatīgu rindu? Protams, tāpēc, kad pēc pieredzes kongresnamā arī no rītēm ir tā rinda diezgan liela, cilvēki nāk krietni agrāk pirms darba laika sākuma, lai tiktu pirmie. Tas, es domāju, ka dienas laikā tā rinda stipri mazināsies. Kāda ir jūsu aprēķina? Cik ilgu laiku varētu aizņemt vai vienam cilvēkam nokārtot visu šo formalitātes? Tas ir ļoti atkarīgs no situācijas, no cilvēku, teiksim, tā, no dokumentu stāvokļa, no arī no rindu garuma. Es domāju, ka šis centrs ir veidots tā, lai, teiksim, vienas dienas laikā izdarītu vairākus pakalpojumus. Bet ir vairākām stundām jārēķinās? Protams. Vai šeit būs domāts arī, piemēram, par bērniem, kuri nāk līdz arī? Jā, mums ir speciāli iekārtot bērnu rotaļu zāli, un brīvprātīgi darbosies kā animatori, un ir plānoti jau vairāk pasākumu, kā es esmu dzirdējis no brīvprātīgiem. Tā kā par bērniem būs iespēja arī noteikti arī kādus atspirdzinājumus arī saņemt? Jā, protams. Ūdeņi, šokolādītes, būs par visu ir parūpēts. Par visu ir parūpēts. Paldies, es jums teikšu par sarunu. Paliksim kopā ar domām par Ukrainu. Kolēģi, ar jums. Jā, paldies. Paldies, Madara Līcīte no Kaļķu ielas 1. Tātad ar šodienu tur bēgļi varēs pieteikties arī nodarbinātības uzsākšanas pabalstam, un liela daļa no tiem pakalpojumiem, kas bija kongresnamā, tiek pārcelti uz Kaļķu ielu. Šodien arī minimālā pabalsta izmaksātai skaitā un paku izsniegšana, kā jau dzirdējāt, jaunais, otrais bēgļu atbalsta centrs.